Re, viss ēters ir te! Iedzīvotājiem, kuri gaidāmajās svētku brīvdienās plāno ar auto doties ārpus pilsētas, kā arī pēc tam atgriezties atpakaļ, jābūt īpaši uzmanīgiem. Neatkarīgi no tā, vai turpināsies atkusnis vai atsāksies sals, braukšanas apstākļi uz Latvijas ceļiem turpmākajās dienās būs sarežģīti. Plašāk stāsta Ģirds Zvirbulis. Pašlaik Latvijā valda pamatīgs atkusnis, ko pavada nokrišņi. Galvenie autoceļi, kas sniega laikā tika regulāri tīrīti, arī šādos apstākļos ir gluži labi izbraucami. Bet nogriežoties no asfalta uz kādu no grantētajiem reģionālajiem ceļiem aina, pavisam cita. Ir ceļuši mežainajos posmos ir daudz ledus, virs kuras sakrājies ūdens, un iešanas vai braukšanas vietā šeit drīzāk sanāk slidošana. Tuvākajās dienās šie apstākļi visticamāk neuzlabosies. Vietējās nozīmes autoceļi lielākoties ir ar grants segumu. Tos ziemā uztur ar piebraukta sniega kārtu. Bet šādā atkusnī tā pārvēršas ledū, kam virsū ir ūdens, un ceļu uzturētāji šādā situācijā ir bezspēcīgi. Nedz rievošana, nedz smilts kaisīšana tur nelīdz, jo gan rievas izkūst, savukārt smilts tiek noskalot ar šo te kūstošo sniegu vai arī ar lietu. Līdz ar to autobraucējiem un autovadītājiem īpaši ir jāatcerās visas savas ziemas braukšanas iemiņas, ir jābūt īpaši piesardzīgiem, un, protams, jāieplāno papildu laiks. Ja daudz jāpārvietojas pa vietējās nozīmes ceļiem, palīdzēt var arī ražotās riepas. Ja atkustnes pieturēsies un ledus nokusīs, uz vietējiem ceļiem sāksies jaunas problēmas – šķīdons. Šķīdons nozīmē, ka grants ceļa segums ir pārmitrinājies, un tas vienkārši vairs netur transporta slodzi. Tāpēc šķīdoņa gadījumā tiek ieviesti šie te transporta masas ierobežojumi. Arī Latvijas televīzijas laikaziņu redaktors Tomas Brīcis norāda, tuvākajās dienās laika prognoze nebūs labvēlīga autobraucējiem. Vecgada dienā un jaungada dienā valdīs pamatīgs atkusnis, līdz ar to ceļi būs pārsvarā dubļaini. Latvijas austrumdaļā, kur vēl ir diezgan daudz sniega un ledus, arī apledojuši no rūdeni, pavirši tātad slideni. Gaidāmi arī ievērojami nokrišņi, kas kopā ar sniega kušanu radīs jaunas neērtības – ceļu aplūšanu un izskalošanu. Visos reģionos tiek prognozēts, ka būs pa kādai upei, kas apludinās palienes, zemākās vietas, blakus esošos ceļus. Un pēc tam uz nākamās nedēļas otru pusi jau parādīsies atkal neliela mīnusi, tā ka veidosies ledus tajās vietās, kur tagad ir ūdens. Autovadītājs un citus satiksmes dalībniekus, kuri saskāršies ar īpaši sarežģītiem vai bīstamiem ceļa posmiem, Latvijas valsts ceļi aicina informēt uzņēmumu pa tālruni 8000555. Ģirds Zvirbulis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.